Re! Viss ēters ir te! Pagājušās nedēļas nogalē beigušās vērienīgas starptautiskās militārās mācības Allied Spirit 2022, kurās Latvija piedalījās ar vēsturiski lielāko personāla un tehnikas vienību skaitu. Ko Nacionālajie bruņotie spēki iegūši pēc intensīvu gandrīz mēnesi ilga apmācību periodu Vācijā? To šorīt mēs jautāsim sauszemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes komandierim, pulkvedim Sandrim Gaugeram. Labrīt! Labrīt. Ar atgriešanos. Paldies, Lielas. Latvijā un ar padarīto darbu pavisam noteikti. Tieši jūs vadītā vienība arī šajās mācībās piedalījās. Iezīmējāt, cik tad lieli bija iesaistītie resursi, spēki kopumā un, nu jā, kas tad mācība mērogs vispār? No Latvijas mēs bijām apmēram 1300 cilvēki no dažādām bruņoto spēku vienībām. Un tehnikas mums bija līdz aptuveni 500. Līdz ar to tas bija viens no vēsturiski lielākajiem, nu, mācībām ārpus Latvijas, kur mēs esam piedalījušies. Kopumā mācības bija ap 6000, tad bija labā puse, bija sliktā puse, un tad labajā pusē mēs bijām apmēram ap 3500, un sliktie bija ap 1000 karavīriem, kas bija ASV karavīri, un līdz ar to nu, tas kopējais skaits ar visiem mācību atbalstošo personālu un citu iesaistīto personālu, mēs bijām ap 6000 orientējuši. Tas ir par interesanti dzirdēt to lomu, pārstāstību no jums labie, sliktie, bet nu tā ir, un tas ir jāizspēlē kaut kāds scenārijs. Kas bija tie scenāriji, tā militāra operācija izspēle, ar ko nodarbojās šajās mācībās? Visa Rietuma pasaule vai visa NATO pasaule pēdējos gadus 5-6 intensīvi strādā uz konvencionāliem scenārijiem. Mēs esam pavadījuši 20 gadus vairāk Irākās un Afganistānās, kam nav nekāds sakars pa lielam ar to, ko tad mēs domājam, iedomājoties vien konvencionālu scenāriju. Un tā pamatdoma ir tāda, ka mēs spēlējam kara spēles ar līdzvērtīgu pretinieku, nu, kas savukārt nebija gadījums Irākā vai Afganistānā. Un tad tas ir arī tas scenārijs, kur ietvaros tad, nu, notiek šīs kara spēles. Noteikti krietni iespaidīgi ir loģistika, lai vispār tiktu ar tik daudz tehnikas vienībām uz Vāciju, ar tik daudz cilvēkiem uz Vāciju. Cik sarežģīti ir šādi noorganizēt šīs mācības? Man liekas, ka pats sarežģītākais ir tieši noorganizēt šīs mācības. Viss, kas notiek pēc tam poligonā, nu, tās ir vienkāršas lietas. Mēs visi esam to mācījušies gan skolās, gan tā ir mūsu pieredze. Bet Latvijai personīgi tik masīvas un apjomīgas mācības ārpus Latvijas, nu, tas bija loģistikas naktsmurks, kā mēs sakam, ja? Bet mēs esam iegūjuši ļoti, ļoti daudz dažādas atziņas par to, kas, kā, kur un kāpēc. Mēs visi aizbraucām, mēs visi atbraucām. Līdz ar to tas ir veiksmīgi. Jūs pasarīs, starp citu, nu, tīrnu personisko pieredzi varētu izstāstīt. Es saprotu, ka jūs ne tikai to Latvijas kontingentu komandējāt, bet jums padotie bija krietni vairāk, tie labie karavīri. Ja? Labie karavīri bija krietni vairāk nekā tikai tie 1300 no Latvijas. Tā scenārija ietvaros tika uzorganizēta viena starptautiska NATO mehanizētā brigāde. Daļa no šīs mehanizētās brigādes bija no Latvijas, daļa bija no Vācijas, daļa bija no ASV un vēl daudz un dažādas mazākas valstīs, kopumā ap 12 valstīm mēs bijām. Un 3500 karavīri ar vairāk nekā 1000 tehnikas vienībām, man liekas. Līdz ar to tā mehanizētā brigāde bija ļoti, ļoti apjomīga un mums bija tā ekskluzīvā iespēja vadīt visu šīs brigādes operācijas. Līdz ar to Latvija, kā maza valsts, ar savām mazākām vai lielākām spējām, mēs bijām atbildīgi par visām šīm kaujas operācijām, kuras tad šī mehanizētā brigāde veida. Kāda ir sajūta tādā tīri cilvēcīgā līmenī 3500 komandēt? Tas ir ļoti interesants jautājums, un viņš ir tāds mulsinošs, es teiktu. Jo personīgi šis es pieņemu, ka bija mans augstākais punkts manā militārā karjerā. Jo neba līdz šim. Jo neba katru dienu šo izdodās darīt, nesaudies to, ka starptautiskums mehanizētajā brigādē Latvijā ir ierasta lieta, jo Kanādas vadītā NATO kaujas grupa ir daļa no mehanizētās brigādes. Līdz ar to tur jau ir vairāk kā 10 valstis kopumā. Bet šajā konvencionālajā scenārijā, kur kāds ir uzorganizējis mācības priekš tevis, kur tu nedomā par mācību organizāciju, bet tu domā par šīs karaspēles izspēli, tad mums vēsturiski tā ir principā otrā reize, jo 17. Gadā mehanizētā brigāde jau piedalījās, bet daudz mazākā apjomā un daudz pieticīgāk, teiksim tā. Lasot ziņas par militārajām mācībām, tur vienmēr ir teikums par to, ka visi dalībnieki uzlabo sadarbības spējas un attīst sadarbības spējas. Kā tad šajās mācībās tas sadarbības spējas vai
katrs zobratiņš iekrita tajā āķītī, kur bija jāiekrīt, vai tomēr tur vēl ir ko ieeļot un darbināt? Tur ir ko ieeļot un darbināt. Un es meloties teikt, ka mums viss sanāca šausmīgi labi un viss bija kārtībā un visi mēs esam apmierināti ar to, ko mēs izdarījām. Salikt vienu starptautisku spēku kopā, 10 dienās izdarīt lietas un pēc tam nākamās 10 dienas pavadīt poligonā, tas nav ļoti vienkārši. Un es vienmēr uzsveru, ka tā spēku uzģenerēšana, salikšana kopā un iziešana vienotā plānā patiesībā ir daudz grūtāks process nekā pašas mācības kā tādas. Kas tagad? Jūs esat vairāk kvalificēti, certificēti, es domāju, mehanizētā tagad brigāde. Kas ir no šīm mācībām tas praktiskais guvums līdzās tajā pieredzē, kas bez šobām nekad nevar būt par daudz? Tur ir tādas divas lietas. Pirmkārt, mēs esam parādā NATO katrus 4 gadus certificēties atbilstoši NATO standartiem. Tas ir savalkam ķeksīšus klucīšos, ka mēs spējam vai nespējam izdarīt kaut ko. Mēs esam parādā NATO to tādēļ, ka mehanizētā brigāde un mehanizētās brigādes štābs ir NATO deleģēta vienība. Līdz ar to, ja ir krīze vai vajadzība, tad mēs atbildam NATO komandierim, nevis Latvijas komandierim. Tad tā ir tā lielā pievienotā vērtība, mēs veicām šo certifikāciju. Un otra pievienotā vērtība ir tāda, ka mēs esot šeit uz vietas Latvijā, parasti paši organizējam un paši realizējam mācības. Šeit šīs mācības kāds uzorganizēja priekš mums un mums iedeva lielu skaitu ar, nu, ir populāri tagad biznesa pasaulē, man liekas teikt, kad ir šie kouči, ja, kas seko tev līdz un palīdz. Un tad mums bija ļoti, ļoti liels skaits ar šiem cilvēkiem, kas varēja iziet cauri dažādām lietām, funkcijām un veidiem, kā mēs daram lietas un palīdzēt mums attīstīties tālāk. Tāds kārtīgs seminārs, var teikt, laukā. Tas ir tas, ko mēs Latvijā nevaram iegūt, un tādēļ tas mums bija nepieciešams, nu, to mēs varējām izdarīt šajās mācībās. NATO ir mūsu strateģiskais drošības balsts un drošības garants, bet nu, ik pa laikam uzvirmo tādas runas, ka varbūt Eiropai vajadzētu veidot savu kopīgo Eiropas armiju. Es tagad nerunāju ne par kādām politiskajām dimensijām, bet tīri no tāda praktiski operacionāli organizatoriskā viedokļa raugoties ar jūsu pieredzi. Vai tas vispār būtu reāli? Mums kā mazajam valstī jebkurš sadarbības formāts patiesībā ir derīgs un vajadzīgs. Nu, ja mēs pasamies uz mūsu lielo kaimiņu, un mēs esam tādas mazas graudiņas blakus lielai peļķējai. Un līdz ar to, jebkurš formāts ir labs, es gan dzīvoju personīgi ar pārliecību, ka mums ir NATO, un mums ir jāinvestējās tieši šajā sadarbībā ar NATO valstīm, kuras pārsvarā jau viss ir Eiropas valstis. Tagad es pieļauju, nav tā, ka uzreiz atbrauc no mācībām, atpūta kādu laiku, bet tomēr droši vien kaut kāda maza pauzīte, ir kaut kādi nākamie jau plāni, schēmas saliktas. Jā, mēs februāra beigās esam te pat Ādažu poligonā, atkal mežā, viss kārtībā. Būs skaļi, Ādažnieki dzirdēs? Ādažnieki dzirdēs un būs arī skaļi, jā. Un es domāju, ka arī jūs dzirdēsiet šeit.